Latvijā pirmā arheoloģijas diena norisinājās Krustpils novada Atašienas pilskalnā, objektā, kas izvēlēts par 2019. Gada arheoloģijas pieminekli. Šis pilskalns īpašs ar to, ka tas ir pirmais pilskalns Latvijā, kas ticis uzskatīts par zudušu un tagad atklāts no jauna. Aizvadītajā nedēļā šeit norisinājās arheoloģiskie izrakumi Jura Urtāna vadībā. Vienā zonā, kur mēs nelielā platībā izdarām izrakumus, mēs ieraugam, nu, ka tur ir tā saimnieciskā atkritāte. Nu, teiksim, te ir viens, man rokās ir viens dzelzs sārņa gabals, kas apliecina vietējo metaloģiju, un tas ir no purva rūdes. Iegūts dzelzs, nu, tas, kas paliekās pārlai, gan dzelzs, ir diezgan daudz iekšā. Nu, tas, ka tāda lieta ir darīta pilskalni ekspusē, tas nozīmē kaut ko. Drosien, ka tie pat purvos tā, apkārts purvos tā rūde ir ņemt. Otra lieta, kas ir arī būtiska, ka te ir stipri daudz keramikas, kas mums sākumā likās nu, pat nepareizi. Man tad, teiksim, rokā ir viens poda fragments, kas ir tā sauktais gludinātais, jeb ludinātā vai spodinātā keramika, ka pirms apdedzināšanas viņi tiek ar nu, pirkstu ne, bet ar metālu vai akmeni nobirst un padarīta tāda nu, cieša, blīva, spīdīga. Uzskat, ka tas varētu būt galda trauks. Mums tādi ir diezgan daudz šādus keramikas fragmenti. Nu, pat pārāk daudz priekš vienas pilskalna mazas vietas. Pilskalns izstāsts, ka gājas bojā spēja kaut kāda liela nelaime bijusi. Vai nu, ugunsgrēks, vai nu, ja tas ir tas tautas staigāšanas laikmets ar cīņām un kaujām, tad ticamāk jau tā. Ja vēl maijā arheologiem nebija informācijas par pilskalna apdzīvotības datējumu, tad šo izrakumu laikā veiktie atradumi ļāvuši arheologiem secināt, ka Atašienas pilskalns bijis apdzīvots jau 5.–6. Gadsimtā un ka to apdzīvojuši balti. Interesanti, ka nelielā izrakumu laukumā konstatēta ļoti plaša amatniecības zona, kas liecina, ka cilvēki šeit darbojušies ar rotu darināšanu, kokapstrādi un metālapstrādi. Man interesē vēsture. Un arī tas varbūt kaut jaunības vai bērnības sapnis vai romantisks, nu, ka par to, par arheoloģiju, vēsturi un kā dārgumu meklēšanu un tā tālāk. Tur Sprīdītis nekā mums ir viena no galvenajiem stāstiem. Bet man patika, es tiešām izzināt to procesu visu, kā tas notiek. Kāds patiesībā notiek. Viss bija salīdzinoši viegli, izņemot lielo karstumu, kas mums pavadīs šajās dienā. Bet cik saprot, tas tā ir veiksme, jo tiešām tā augsne bija mīksta, tie atradumi nebija pārāk dziļi, un pēc nostāstiem nu, gadās daudzreiz smagāks un grūtāk pieredze. Tā kā mums savā ziņā ir paveicies, mums tā pirmā pieredze ir ļoti laba, ļoti veiksmīga, ka tas mums nenokauj entuziasmu, varbūt arī nākotnē kādreiz piedalīties kaut kā tādā lietā. Latvijas arheologu biedrība ļāvusi iesaistīties izrakumu veikšanā brīvprātīgajiem, kuriem iepriekš nav bijusi tāda pieredze. Interesentiem bija iespēja pieteikties dalībai šajā projektā, un Latvijas arheologu biedrība izvēlējās 8 pretendentus. Ikdienu viņi strādāja vairāku profesionāļu vadībā. Šī ir pirmā pieredze. Man kā biologam tas bija pilnīgi kaut kas jauns. Bet tāds sains sapnis. Un tas ir piepildīts. Interesantākais, protams, ir tas atradumu azarta brīdis. Tas notur tad to imunitāti pret dunduriem, nejust, arī tveica nejust, un tas dzen uz priekšu. Gan jauniešu iesaistīšana izrakumu veikšanā, gan arheoloģijas diena notiek ar mērķi pievērst sabiedrības uzmanību arheoloģijai. Pasākuma apmeklētājiem bija iespēja gan izzināt Atašienas pilskalna stāstu un izrakumu rezultātus, gan iegūt priekšstatu par to, kā varēja izskatīties seno latgaļu apģērbs, rotas un ieroči. Biedrība Kroma Kolna Brolista interesējas par laika periodu no 7. Līdz 13. Gadsimtam. Tādēļ organizācijas biedri gan iegādājas, gan paši savām rokām konstruēja šim vēstures posmam raksturīgos sadzīves priekšmetus. Vēl interesantiem bija iespēja iemēģināt roku verpšanā ar vārpstiņu, kā arī piedalīties citās aktivitātēs. Dienas nostāgumā varēja baudīt folkloras draugu kopas trejasmens priekšnesumus. Vara tiesība, vara pārti līdz pašam galiņam.
Pirmo arheoloģijas dienu Latvijā atbalstīja Latvijas arheologu biedrība, Valsts kultūrkapitāla fonds, Krustpils novada pašvaldība, kā arī Atašienes pilskalna īpašnieks Oļģerts Stalidzāns. Sandra Paigļkalne, Kasprs Deņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.